Ventspils mūzikas vidusskola ir valsts mācība iestāde, kurai telpas izvietotas Ventspils vecpilsētas daļā, kā arī tiek apsaimniekots mūzikas vidusskolas internāts. Lai arī vēl iepriekšējā direktora Vaira Martinovska vadības laikā šis jautājums par telpu avārijas stāvokli tika aktualizēts, joprojām nekas nav mainījies. Mēs jau no 2003. Gada zinādami tos procesus, kas attiecas uz krasta kustību pie Ventas, veicām pārbaudi, mums bija aizdomas par šo ēku un konstatējām, ka ēkas tehniskais stāvoklis aizvien pasliktinās un jau kaut kādas divas vai trīs gadus, trīs gadus ēka vairāk nedrīkst eksploatēt. Bet ēku pašvaldība nevar slēgt, mēs varam tikai īpašnieku brīdināt, ka ēka nedrīkst eksploatēt. Bet mūsu visi brīdinājumi, kādus mēs adresējām kultūras ministriem, Sarmīte Ellerte bija, Jaunzeme Gremde, nebija pilnīgi nekādas reakcijas. Mēs arī runājam ar valdības vadītājiem, es arī personīgi esmu uzrunājis, solījumi bija, bet nekas nenotika, līdz nenotika Zolitudes traģēdija. Ventspils pašvaldība aktīvi mēģina veidot sarunu ar valsts nekustamo īpašumu aģentūru un valsts sekretāriem. Diemžēl iepriekšējo kultūras ministru attieksme neko šajā jautājumā nav mainījusi. Bet šobrīd jautājums atkal sakustējies. Kultūras ministra Dace Melnbārde un padomnieks Gints Dalders Ventspils mūzikas vidusskolas problēmu sadzirdējuši. Šobrīd valdībā ir sagatavots ziņojums, ir paredzēti līdzekļi, lai pagaidu telpas izvietotu mūzikas vidusskolu. 5 ēkās, diemžēl, finansējums, lai tam būtu gan pārvākties, gan arī maksāt īri. Vienlaicīgi tiek risināts jautājums par līdzekļu izdalīšanu jaunas mūzikas vidusskolas būvniecībai, veicot projektēšanas darbus un vēloko būvniecību, piesaistot tam Eiropas struktūra fondu naudu. Vai viss tas ir no fondu naudas? Arī valsts ir gatava jau tūdaļ tagad iedot kaut ko no budžeta? Nē, valsts ir gatava tikai pārcelšanās naudu iedot un maksas iedot uzreiz no valsts budžeta. Valsts šobrīd nav no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Diemžēl. Kamēr valdībā steidzamā kārtā aktualizē jautājumu par Ventspils mūzikas vidusskolu, tikmēr pašvaldība jau piedāvājusi 5 ēkas, kur bērniem mācīties. Piemēram, Jaunredzes nams laika posmā līdz 2 pēcpusdienā vai Ventspils 4. Vidusskola vakaros. Skolas pārcelšana izmaksās ap 200 000 eiro, un tas varētu notikt jau gadu 2. Pusē. Bet jaunas skolas un koncertiem paredzētas zāles projekta tāmi sasniedz pat 18 000 eiro. Gonda Porniec, Marks Sumļenīs, Kurzemes televīzija.